Šobrīd Rīgas domas vienotības frakcija ir pieņēmusi lēmumu neatbalstīt Rīgas ūdens meitas kompānijas Aqua Rigva dibināšanu. Mēs uzskatām, ka tā būs brīvā tirgus kropļošana. Šobrīd jau 14 uzņēmumi piedāvā fasēto ūdeni tirgū. Kāpēc pašvaldības uzņēmumi tur jāiet un jāizjauģ šī brīvā konkurence? Otrs arguments ir, mums ir pamatots aizdomas, ka tā ir afēra, kurā domas valdošā koalīcija, acīm redzot, domājot par naudu nākamo vēlēšanu vaidzībām, mēģinās savu šo Aqua Rigva, kas ir jau iznāka domas mazmeitas kompānija, nopludināt kaut kāds līdzekus savām marketinga aktivitātēm un savu politisko, teiksim, interešu spodrināšanai. Tā kā mēs uzskatām, ka rīdziniekiem šobrīd tas nav vajadzīgs. Ja Rīgas ūdens tiešām grib palīdzēt rīdziniekiem, lūdzu, lai nopērk lielos ūdens skaitītājs pie daudzdzīvokļu mājām, kas jau šobrīd vairākās vietās ir neprecīzi. Rīdziniekiem ir jāpārmaksā par ūdeni un viņi maksā par daudz. Tas būtu ļoti labs ieguldījums no Rīgas ūdens, teiksim, Rīgai un rīdziniekiem. Mēs esam pret Aqua Rigva dibināšanu. Jā, nu, Rīgas domas vienotības frakcija uzskata, ka Aqua Rigva tas būtu jaukšanās konkurences biznesā. Pašvaldības un valsts uzņēmēju sabiedrībām nav jāiet tādos biznesa veidos, kur ir jau tagad stingra konkurence, nav jābūvē, teiksim, kokzāģētavas. Ogres rajonā nav jātirgo ūdens, nav jātirgojās ar degvielu, bet es domāju, ka pašvaldībai būtu jāiet tādī segmentos, kur ir biznesa nav attīstīts, jau ir monopola stāvoklis. Un tamdēļ mēs domājam, ka šitas šobrīd ir greizs lēmums. Rīgas ūdenim ir ļoti daudz neatrisināt problēmu. Ir izbūvēts pa Eiropas naudām kanalizācijas sistēma, bet iedzīvotājiem ir problēmas pieslēgties pie viņas gan izmaksas ziņā, gan arī tīri tehniskā organizēšana ziņā. Un es domāju, ka Rīgas ūdenim būtu vairāk jādomā taisni pa šo pakalpojumu klāstu gan kanalizācijas, gan ūdens sniegšanas pakalpojumu klāstu uzlabošanu rīdziniekiem.